Labdien, mīļie bērni un viņu vecāki! Esmu Stīgu nodaļas skolotāja un Stīgu nodaļas vadītāja. Gribu jums pastāstīt par to, ko jūs varat iemācīties, mācoties mūsu skolas Stīgu nodaļā. Stīgu nodaļā vispār jāmācās ir 8 gadi, un kā pirmo jūs varat mācīties spēlēt vijoli. Un tūlīt jums Erlīna nodemonstrēs, kā vijoles skan, un kā viņu spēlē, un kā tas izskatās. Instruments, ko jūs varat apgūt, ir alts. Tas ir nedaudz lielāks par vijoli un viņam ir nedaudz zemāks skanējums. Un tagad Sibila jums parādīs, kā tas ir, kad spēlē altu. Daudz zemāks un arī lielāks Stīgu instruments ir čels, un to spēlē sēdus. Un viņam ir brīnišķīgs samtains skanējums. Un tagad Darja jums nodemonstrēs, kā spēlē čelu. Un visbeidzot, vislielākais no Stīgu instrumentiem ir kontrabass, un to spēlē stāvus vai uz tāda augsta krēsla, un Rūdis jums parādīs, kas ir kontrabass un kā viņu spēlē. Esat redzējuši un iepazinušies ar visiem instrumentiem, ko mēs varam mācīties mūsu skolā Stīgu nodaļā, tā kā gaidīsim jūs kā mūsu skolas iespējamos skolniekus. Visu labu uz redzēšanos!